Tā es parādīšu, kā nolīmēt balkona stiklu ar tādu matātu līmplēvi. Līmplēvi pirkta Kvillerā. Instrumenti, ar ko viņu piespiest Kvillerā. Velūra tāds mīkstais un plasmas. Šis ir drošāks, ka viņš nesaskrāpēs tik traki to līmplēvi. Šis ir savukārt, stiprāk var piespiest. Ūdens un pāris pilītes trauka mazgājumā līdzekļa klāt. Un divi nazīši, lai nogrieztu, piegrieztu beigās malas. Līmplēva ir ar nelielu pārpalikumu. Uz leju, uz sāniem, viņa diezgan precīzi. Precīzāk sakot, viņa nav ļoti precīzi, bet te aizmugurē tāpat neredz, un tad tur kaut kādu pāris milimetru katrā pusē paliek. Nu, tas arī viss, vajadzīgs viens palīgs. Piekries līmplēvi, instrumenti, notīrīts lokus jau nomazgāt pirms tam. Un nedaudz pacietības. Nopūšam vodu kārtīm. To līmplēdi pirms tam vēlams, ka tā pielikt atstīties, vai viss ir kārtībā ar garumiem, lai nesanāk uzlīdā un sevišķi kaut kas nebija kārtībā. Un tas trauku mazgājumais līdzeklis divas pilītes tur, tāpēc, lai tā līmplē labāk slīd. Tā, tagad mēs viņu liekam klāt un paslidinām, piestatinām. Piesūdinām vajadzīgajā vietā. Tā. Tagad mēs esam. Sāniem smuki sākam izspiest ārā ūdeni. Kā es teicu, šo mīksto var diezgan stipri spiestiņš. Neko sliktu neizdartoties. Izspiedis labāk ārā ūdeni. Un
Nu, labāk pielikt. Spiežu diezgan stipri un nogurstu rokas. Tā loģiski šito būtu problemātiski darīt mīnus grādos, jo ūdens vienkārši sasaltu, savukārt plus 30 grādos, ūdens pārāk ātri izžūt, arī slikti. Tā, tur, kur viņš ir pāri malām, vienkārši nogriezīsim un tad izspiedīsim visu lielu pārā un tad jau viņš visu pielips. Plus ir tas, ka vēl viņš stiprāk pieķers klāt, tā kā liekais ūdens no apakšas izžūs, ja no kaut kur tur viņš vispār palicis. Un šajā gadījumā man šis plānais arī noder tikt aiz tā dzelzs. Un biezu nesanāk. Loģiski, tur, kur apakšā ir ūdens, tur viņš klāt nelīt. Izspiež ārā lieku ūdeni un līmlē var ar līmli pie stikla.
saņem nadīt, pavisam šauro, lai tiktu galvas aiz zeldīšu. Tagad piegriežam tegarsānu. Kur man ir pārgājis pāni? Tas ir liekais. Kārtīgi izspiežam visu lieku ūdeni. Lai viņš jau pielipju. Kaut pie nākušajā dienā vēlreiz var apiet atkārt un izspiest lieku. Un viss. Neviena burbulīša, viss ļoti smuki. Tāds izskatās gatavais produkts.